Re, viss ēters ir te! Jums ir roku dezinfekcijas līdzeklis? Nē. Kad jūs pēdējo reizi mazgājāt? Šodien. Kad jūs pēdējo reizi mazgājāt? Nu kādu pusstundu atpakaļ. Ko darāt? Kā lūdzu? Ko jūs darāt, ja ilgstoši nevar nomazgāt rokas un dezinfekcijas līdzekļi nav? Man tāda situācija it kā nav. Nu, kad es ilgstoši nevarētu nomazgāt roku. Ir? Jā, parādīt. Ir. Ir. Cik ilgi, cik bieži jūs? Nu, bieži. Kādreiz iemet somā periodiski, tagad regulāri. Telefonu apstrādāju. Atnāk mājās apstrādāju, visu laiku to noliec kaut kur. Vai kabatā, uz tā ir mikroba. Degvīns, vislabākais līdzeklis. Ielej tasītē un izdzer. Var viegli dabūt? Nē, nekur nav. Tikko arī veikalā prasīja, visi beidzies. Es šobrīd jūtos gandrīz vai ekskluzīvā situācijā, jo man ir roku dezinfekcijas līdzeklis, kas daudz viet aptiekās ir kļuvis par deficītu. Tādēļ redzījumam 4. Studiju rodas nācais jautājums. Vai vēl joprojām pieejamās mitrās salvetes spēj aizstāt roku dezinfekcijas līdzekli brīdī, kad līdz ūdenskrānam un ziepēm vēl ir tālu? Ir sastopamas vairāku veidu mitrās salvetes. Parastās mitrās salvetes un maziem bērniem paredzētās salvetes dar tikai tad, ja pēc spēlēšanās rotaļu laukumā ir jānotrauc acīmredzamākie netīrumi no mazā aktīvista rokām. Citādi šīs salvetes uzreiz var izsvītrot no to līdzekļu saraksta, kas nedaudz aizstātu roku dezinfekcijas līdzekļus. Ir dezinficējošās mitrās salvetes ar dažādiem sastāviem, ir vienkārši, kur ir tējas kokeļas klāt, kur ir vienkārši samitrināta ar kaut kādu vielu, ir tās, kurām klāt ir pievienots spirts. Bet tik un tā, tas nav tāds spirts, kas ir dezinficējošo līdzekļu sastāvā, un viņš nedarbojas tik efektīvi, kā atkārtošos roku mazgāšanu. Nevelti arī pieņemsim pirms kaut kādām manipulācijām ārstniecības iestādēs operācijas pacientu apskate, ārsti vai vispār medicīnas personāls vispirms rūpīgi veic šo roku mazgāšanu ar siltu ūdeni un ziepēm, un tikai tad veic kaut kādus sekundārus preventīvus pasākumus, kā roku higiēna ar dezinfekcijas līdzekļiem vai salvetēm. Gan bērniem, gan mums pašiem jāmācās, ka uz ielas, kur nav pieejamas ziepes un ūdens, jāizvairās pieskarties sejai un acīm, rokas likt mutē vai tā stūmā, mēst uz ielas. Pat ja regulāri izmantojat roku dezinficēšanas līdzekli, pārodoties mājās, pirmais darbs ir doties uz vannas istabu mazgāt rokas. Ziepes vēl joprojām nav deficītā. Ziepes ir pieejamas, tās var iegādāties. Ziepes ūdens, tas ir pirmais pasākums, ko mums ir jāveic pēc jebkādā kontakta ar kaut kādiem tādiem visbiežākiem infekcijas avotiem. Rokturi, sabiedriskais transports, pildspalvas, iespējams pat mobilais telefons, naudas trauki. Vēl viens nērts, bet svarīgs jautājums. Ja nav pieejams ūdens un ziepes, vai roku notīrīšana ar tautas metodi, proti degvīnā samitrinātu salveti, varētu stāties līdzās dezinfekcijas līdzeklim? Labs jautājums. Viņš ir diezgan škidrs un atkal tā dezinficēt. Cik jūs rūpīgi to izdarīsiet? Ja jūs dezinficējat katru pirkstiņu, zemnaga, starpiņu, noģērbiet rotas lietas, dezinficējat rotas lietas, jā, varbūt tas var pasargāt. Nu, tas varētu būt tā kā 99% nu, līdzvērtīgs. Es pat, jā. Varbūt ne 99, bet nu, kaut kādi 90 komā tas varētu būt, jā. Vēlreiz atgādinot, ka nekas nespēj iznīdēt ļaundarus mikrobus uz mūsu rokām tik labi kā silts ūdens un ziepes, labu veselību mums visiem vēlot, Jana Vītoliņa, Alvis Balodis, 4. Studija.